trūkst 2,2 miljonu eiro. Tādi ir Madonas novada domes provizoriskie aprēķini nākamā gada budžetam. Šogad trūkst vairāk nekā citus gadus, jo ienākumu pieaugums nav tik liels, lai sektu izdevumus, kuru līdz šim nebija. Tādi ir pašvaldības policijas izveide un deinstitucionalizācijas turpināšana. Pagājušajā gadā bija mazliet pedagogiem un minimāla alga. Un mēs to spējām aprobēt, bet ja šobrīd ir vēl šādas izdevuma pozīcijas, ir īpaši tas DI ļoti dārgs. Bet vajadzīgs. Tad tas kopā veido to kritisko masu. Pagājušo gadu atlaisti darbinieki. Likvidētas 60 amatavienības. Tie bija tehniskie darbinieki, arī speciālisti. Un, nu, ja mums jāiet kaut kāds vēl optimizācijas vilnis, tad mums principā jāslēdz iestādes, ko mēs pēc būtības negribam darīt. Apmēram 1 miljonu eiro Madonas novadam izmaksās deinstitucionalizācijas turpināšana. Par Eiropas fondu finansējumu izveidotās grupu mājas un dienas atbalsta centrus slēgt nedrīkst. Citādi būs jāatmaksā izlietotais. Citādāk ir ar pakalpojumiem, piemēram, sociālās rehabilitācijas terapijām bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Un tā kā finansējuma pašvaldībai trūkst, no jaunā gada daļēji vai pat pilnībā vecākiem, piemēram, lūk šādas smilšu terapijas būs jāfinansē pašiem. No 5,5 miljoniem eiro, ar ko valdība sola līdzfinansēt tieši mājas aprūpes pakalpojumus, Madonas novadā nonāks tikai pāris tūkstoši. Konkrētos pakalpojumus izmanto 4 bērni, bet citus ieviestos pakalpojumus izmanto apmēram 100 klienti. Paskatoties uz to, kādi ir mums izveidotie pakalpojumi, tas ir ļoti minimāli. Mēs noteikti gaidījām, ka būs kāds atbalsts no valsts. Madonas novads ir viena no 19 pašvaldībām, kas saņems papildus dotāciju. Latvijas pašvaldību savienība gan šodien parakstīja vienošanās protokolu ar ministru kabinetu. Protams, lielākā nevienošanās ir par finansējumu kā tādu, jo šogad laikā kopš ir samazinājies pašvaldību budžets vai ienākumu, iedzīvotāju ienākumu nodokļu proporcija, nu, tas ir atstājis iespaidu, un to mēs jūtam. Madonā gan vēl cer, ka atsevišķām pozīcijām valsts tomēr līdz ar pašvaldību budžeta veidošanu atradīs iespēju palīdzēt. Dinieja Jemļanova, Madara Līcīte, Māris Justs, Latvijas televīzija.